Bet šodien tap zināmties sportisti, kas pārstāvēs Latviju paralimpiskajās spēlēs, un par to tāpat par kādu jaunu grāmatu Mārtiņš Mamesterts. Paralimpiskajā spēlēs Londonā startēs vieglatlēti Aigars Apinis, Andis Ozolnieks, Dmitrijs Silaus, Edgars Kļaviņš, Taiga Kantāne un Liene Grūzīte, kā arī peldētājs Jānis Plotnieks. Titulētākais Latvijas sportists paralimpiskajā spēlēs būs Apinis, kurš ir divkārtējs čempions diska mešanā sudraba medaļas ieguvējs lodes grūšanā, kā arī divu pasaules rekordu īpašnieks. Tas nenozīmē, ja es esmu piedalījies jau trijās paralimpiskās spēlēs, tas ir tik vienkārši, jā, bet no otras puses tas ir vēl grūtāk, jo atbildība ir gulstās maniem pleciem lielāka, jo visi, kas ir apkārt, gaida no maniem godalgas, jā, un tas ir ļoti emocionālais spriedze. Latvijas sportisti paralimpiskajā spēlēs piedalās jau kopš 1992. Gada un šogad būs pārstāvāta jau 6. Reizi. Līdz šim paralimpieši no Latvijas ir iegubuši 2 zelta, 4 sudraba un 3 bronzas medaļas. Tikmēr Latvijas šķērtmetēja kluba telpās ir tikusi prezentēta grāmata par šķērtmetēja treneri Valentīnu Eiduku. Grāmatas Valentīna, visu šķērtmetēja māte, autors ir Latvijas avīzes sporta žurnālists Egils Jurisons. Grāmatā Jurisons raksta par neparastu un izcilu šķērtmetēja treneri, kura joprojām audzina pasaules klases sportistus. Lielās līnijās ieskicēta visi Latvijas šķērtmešanas, kā saka, vēsture, sākot no pagājušā gadsimta sākuma, turpinot ar pirmajiem Umaņu laikiem un Jāņa Lūša laikmetu un norietu, pēc tam šķērtmetēja klubs un tā tālāk. Līdz mēs nonākam līdz Valentīnai Eidukai, kā jau tika atzīmēts, viņa pēdējos 10 gados ir savs lielāk, viņa saldzēkņi, savs sasniegums ir gūši. Un tā ir sagadījies, ka šos 50 gadus esam bijis kopā ar viņu saudzēkņiem, praktiski visās galvenajās sacensībās. Grāmatas autors iesaka to sākt lasīt ar Eidukas privātās dzīves nodaļu. Taču doma par izcilajai šķērtmetēja trenerei Valentīnai Eidukai veltītu grāmatu Jurisonam ir radusies viņas audzēkņu panākumu iedvesmas dēļ.